kuri pilda Dieva gribu, tiem ir izveidojušies arī stabili tikumi un kārtīgs dzīves veikts arī virs zemes. Kā jau teikts, pārējais jums viss tiks iedots, kas nepieciešams šajā dzīvē. Dievs cilvēkiem ir svarīgs kā galamērķis, arī tāpēc, ka dzīve virs zemes nekad nav pietiekoši laba. Cilvēki ar vienu cilvēkiem vairāk, ar vienu vairāk vajag. Nemierīga ir mūsu sirds, kamēr tā neatrodas ir vandusi Dievā, tā secinā svētais Augustīns. Un Kristus tieši apsola, mācieties no manis un jūs atradīsiet mieru savam dvēselēm. Par Dieva valstību viņš saka, un priecāsies jūsu sirds, un neviens jums šo prieku neatņems. Vai mūsdienu jaunieši tiecas pēc ideāliem? Vai Dievs Jēzus Kristus, kas atklājās mums evangēļa lapusēs, vai uzrunā viņu sirdis? Svētīgi tie, kam šķīsta sirds, saka Kristus, jo viņi Dievu redzēs, un par to ir vērts pacīnīties. Kas ir Dieva meklētāju galvenais virzītspēks? Tas ir cilvēka sirds, kas meklē savā radītājā mieru un piepildību. Tikai asināt prātu un krāt zināšanas, ar to sirdī nepietiek. Jau Kēniņš Dāvids ar psalma vārdiem lūdzās, Kungs, tu esi mans Dievs, es meklēju tevi, un pēc tevis slāpst mana dvēsele. Par Dievu kā ļoti nozīmīgu faktoru runā visas religijas. Un studējošai jaunatnei vajadzētu par to arī diskutēt savā starpā. Nav taču padomi laiks, kad ateismus bija obligāts studiju priekšmets. Iespējams, ka vecie padomi laika katri nejūt vajadzību pēc Dieva. Un šajā ziņā augšējos slāņos nav gaidamas īpašas pārmaiņas, taču jaunatnei, kurai pieder nākotne, jau tagad ar plašāku skatu būtu jālūkojas uz vērtībām individa un sabiedriskajā dzīvē. Lai saskatītu tādas principāli svarīgas lietas. Piemēram, taču ir godīgi jāatzīst, ka zinātne ir atvērta attiecībā arī uz Dieva esamību. Daudzi izcili zinātnieki ir ticīgi un nesaskata tanī nekādu pretrunu. Svarīgi kā ticīgiem, tā neticīgiem, biežāk pievērsties religijas jautājumiem, jo tikums bez religijas nav stabils. Līdz ko prāts sāk apjaust vardbūtību, ka Dievs eksistē, tas jau ir liels solis uz priekšu. Cilvēks tad sāk uzmanīgāk un atbildīgāk rīkoties, jo ticība nemirstībai un atbildībai Dieva priekšā, tas mobilizē cilvēka spēkus pašaizliedzīgai dzīvei. Īsi sakot, normālā dzīve nesaraujami saistīta ir ar tikumību un ar dziļu ticību Dievam. To labu saprot arī mūsu dienu ateisti. Tāpēc viņi vispirms cenšas graut pamatus ģimeni, propagandējot viendzimuma kopdzīvi, labi zinot, ka šis netikums atraus cilvēkus arī no Dieva. Tas ir uzbāzīgs netikuma imports no ārzemēm. Cik stipri būs mūsu konstitūcijas sargi? Masticības dēļ jau sākas piekāpšanās, sāk skaidrot, ka viendzimuma pāris arī esot vienkārši citāds ģimenes veids.
Latvija tika kādreiz slavēta, ka ir pārvarējusi saimniecisko krīzi. Taču morāliskā krīze, kas sārusi sabiedrību, ir vēl nopietnākā. Izvirtība ir viens no 10 netikumiem, varbūt galvenais no tiem, kas izplatās pasaulē. Par to liecina ar uzbāzīgā nešķīstību propagandā. Ja sabiedrībā ir vēl 10 citu garīgu un miesīgu netikumu, tad morālo krīzi jāuzskata par galveno postu, kas vēl netuvu nav pārvarēts, bet drīzāk gan vēl pieņemas spēkā. Valsts varētu sadarboties ar baznīcu, lai morālisko stāvokļu uzlabotu. Bet uzskata, ka baznīca esot it kā par daudz radikāla savās prasībās. Taču baznīca neprasa vairāk kā pildīt Dieva baušļus cilvēku svētumam un mūžībai. Un pie tam no tiem 10 baušļiem veseli 7 ir veltīti tieši laicīgās dzīves sakārtošanai. Un tie ir arī dabiski pamata likumi cilvēka dzīvē. Un daudzi cilvēku arī praktiski dzīvo pēc baušļiem, un kā Kristus ir teicis, kas tic, tas spēj visu. Valsts sadarbībā ar baznīcu pirmām kārtām būtu jāsāk skolās, lai jaunatnei iekšējā dzīve būtu balstīta uz labiem principiem. To, ko valsts cenšas panākt ar likuma spēku, ar policiju un cietumiem, baznīca panāk audzinot cilvēkā iekšējo atbildību pret visu redzošo Dievu, kurš skatās uz cilvēka sirdi. Tā valsts un baznīcas darbs var sekmīgi viens otru papildināt, sākot jau no ģimenēm un bērnu dārziem. Pirms nekā bērns sāk mācīties skolā, viņš jau mājās ir apguvis ļoti, ļoti svarīgu un sarežģītu lietu, proti iemācās dzimto valodu. Un labāk iemācās kā studenti svešvalodas. Tā ir nenovērtējumā ģimenes varēšana un nozīme. Tāpat arī attiecībā uz ticības lietām. Dzīvojot kristīgā ģimene, redzot krustu un svētbildes, dzirdot piedalāties lūkšanās vecākos, bērns tikpat viegli un nemanot iepazīst arī Dievu un kļūst ticīgs. Tā ir lielākā vērtība, svēts mantojums, ko vecāki saviem bērniem var iedot, ievadot viņus dzīves ceļos. Tādi bērni jau agrīnos gados iekļaujās arī draudzes dzīvē, labprāt nāk pie grēksūdes un diengaldā. Tas atkal ir svarīgs etaps dzīvē, kad cilvēks jau apzinoties dvēseles nemirstību, iet pretī savam lielajam mērķim Dieva valstībai. Ticība mūžīgai dzīvei pie Dieva, pasaules radītāja, un liela mīlestība uz viņu ir galvenais aizsargs cilvēkiem pret visāda veida netikumiem un vilinājumiem. 1932. gada Amerikā nomira miljonārs Winfords. Savā testamentā viņš 1 miljonu savas naudas novēlēja arī savai meitai, kura bija dominikāņu mūkene. Ar noteikumu, ka viņa atteiksies no dzīves klosterī, citādi nedabūs nekā. Mūkene bez šaubīšanās atbildēja tēvam, ka viņa ir laimīga uzticīgi pildot to audzinājumu, kuru viņai Dievs ir devis.
Un mums visiem Dieva aicinājums ir ierakstīts svētajos rakstos, proti esiet svētī, jo Kungs, jūsu Dievs, ir svēts. Apliecināsim Kungam savu ticību. Es ticu uz vienu Dievu. Tautu, lai Dievs tajā uztur dziļu ticību uz pestītāja klātbūtni vissvētākajā sakramentā. Mēs tevi lūdzam! Uzklausīsim uz Kungs un Dievs! Lūksimies arī par mūsu zemes ticīgiem, lai viņi būtu centīgi svētās mises un Dievgalda dalībnieki. Mēs tevi lūdzam! Lūksim par slimiem un mirstošajiem, lai tiem būtu sagādāti iespēja saņemt svētos sakramentus. Mēs tevi lūdzam, uzklausīsim uz Kungs un Dievs. Lūksim par tiem ticīgajiem, kuriem nav sava draudzes gana, nav ikdienas svētas mises, lai Dievs dāvā arī viņiem bagātīgi savas žēlastības. Mēs tevi lūdzam, uzklausīsim uz Kungs un Dievs. Lūksimies arī par brāļiem un māsām, kuri ir aizgājuši mūžībā. Īpaši šajā dienā pieminēsim arī Kijevas arhibīskapu, kurš ir beidzis arī
Rīgā, šeit semināru, un 50 gadu vecumā šai dienā ir aizgājis mūžībā, lai pat iesi kungs dāvā visiem savu žēlistību debesu mājokļos. Mēs tevi lūdzām! Jēzu, kas esi mums atstājis visvēto sakramentu par piemiņu savām ciešanām, dari, lai mēs tavas miesas un asins svēto noslēpumu tā godinam, ka varētu pastāvīgi saņemt tavas pestīšanas augļus, ko lūdzam no tevis, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Turpinam svēto misiju.